Popkorns, ziepju burbuļi un biezpienas saldējums ar avenēm. Tik dažādi, koši un garšīgi. Šodien Starptautiskā bērnu aizsardzības diena tika svinēta Rīgā Sēlpils ielā. Labdarības organizācija Ziedot LV uz svētkiem aicināja Latvijā mītošos ukraiņu bērnus. Viņi paši atzīst, ka šeit jau ir iejutušies un ir ģimenes, kuras vairs nelieto vārdu pagaidu patvērums, bet mājas, jo viņi Latvijā plāno palikt. Un plašākā Skinas reportāžā. Danīlam ļoti garšo popkorns, tikai viņš pats nevar aiziet pēc bērnu svētku gardumiem. Abi ar dvīņu brāli Ivanu, katrs sēž savos ratos. Puisēniem regulāri nepieciešama rehabilitācija, un viņi to tagad saņem šeit, centrā Poga. Šeit mums ir ne tikai fizisks atbalsts, bet arī morāls. Viegli un saprot, ka ir cerība zēna turpmākai attīstībai. Viņiem te ļoti patīk. Viņi šeit atbrauc, nodarbojas, smaida. Daniels ir pēc operācijas. Viņa kājiņai bija smaga operācija Rīgā. Kājiņa jau taisnāk. Viņš sācis smuki sēdēt. Ir cerība. Es jau no bērnības esmu viņu vecākā māsa. Esmu pieredusi. Man patīk viņus pieskatīt. Es viņus spēju sasmīdināt. Mīlu viņus. Viņi mani. Vakar viņa saņēma divas liecības, pabeidza ukraiņu skolu un latviešu skolu, tagad astotklasniece. Galvenais, lai bērni ir veseli un laimīgi, un debesis virs galvas mierīgas. Un arī Sniežana un Vladislava ir dvīnes un ļoti nopietni uzsver, ka 6. jūnijā abām jau būs 9 gadi. Un skola ir cauri un tik ļoti gribas atpūsties. Vecākiem vajag atpūsties. Vairāk. No jums? Jā, mazliet. Gribas aizbraukt uz Ēģipti, pasauļoties. Bet mums arī ir jūra, zināt? Jā, mēs bijām nometnē, peldējāmies jūrā. Mums Latvijā ir labi, kā mājās. Ģimene mita Starobenskas pilsētā Luhanskas apgabalā, tagad Rēzeknē. Luhanskā neredzam nākotni, tā ir okupēta. Mēs gadu dzīvojām, gaidot brīnumu, bet tagad saprotam, ka neatgriezīsimies. Paliksim Latvijā. Te ir labi cilvēki, droši. Bet Daniela brāļuks vai māsiņa dzims Rīgā. Viņš šeit latviešu dārziņā un jau visu saprot. Tagad mācīsimies. Mēs nedalām, mēs sakam, kamēr pie jums ir karš, jūs esat mūsējie. Bet tas, ko mēs gribam, lai viņi arī iemācās latviešu valodu. Tieši tāpēc mums šodien ir arī šitē abecs, kur jau izdot pirms laika, bet bilingvāla abecs latviešu un ukraiņu valodā dāvināšana. Tā kā, lai mēs iemācāmies ukraiņu valodu labāk, kāpēc ne, vai ne? Bet arī, lai viņi jūtos šeit un saprot, kas notiek. Trīs reizes nedēļā katru dienu atnāk vismaz 20 ģimenes. Un faktiski mēs vairāk kā 20 tūkstoši bēgļiem jau esam palīdzējuši. Tas ir visdažākātāk palīdzība. Arī operācijas, arī vēža zāles apmaksājuši, arī zobārstu. Viss, ko vien iedomies. Bet šodien ir svētki un ballīte. Ziepju burbuļi un saldējums ir lietas, ko pazīst bērni visā pasaulē, un ir daudz smaidu un prieka. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.